mazām valstī tiek atjaunoti veselības pakalpojumi iedzīvotājiem. Tādēļ mūsu rādījuma nākošajā rubrikā Mana veselība sadarbībā ar ekspertiem meklēsim atbildes, kas ir jāņem vērā, ja pieraksts dēļ ārkārtas situācijas tika atcelts, vai ja pieraksts, kas veikts pirms ārkārtas situācijas, tuvojas, un kā rīkoties, ja nepieciešama ārsta speciālista, ģimenes ārsta konsultācija vai izmeklējums. Sākot ar 13. māju, valstī ir atjaunota virkne veselības aprūpes pakalpojumu, tai skaitā ambulatorija pakalpojumu kā zobārstniecība, konsultācijas un izmeklējumu. No šīs nedēļas 20. māja ir atjaunota arī dienas stacionāra pakalpojumu, taču ar noteikti vispārējās anestēzijas metodi. Tie pacientiem, kuriem dienas stacionāra operācijā būs nepieciešama, tā teikt, elpošanas orgānu pieeja vispārējā anestēzijā, tiem šos pakalpojumus nesniegs. Savukārt, ja būs cita pieeja, ne elpošanas orgāna, tad šies dienas stacionāra plānveida operācija būs pieejama. Pacienti, kuriem ārkārtas situācijas dēļ tika atcelts vai pārcelts pieraksts pie speciālista, šobrīd ir prioritārs status pakalpojumu saņemšanai. Viņus ņem, tā teikt, pirmajā kārtā, lai nodrošinātu šo te pierakstu viņiem. Tas notiek tā, ka pārsvarā ārstniecības iestāde šiem pacientiem apzvana un organizē to pierakstu, bet, protams, kad ja tam pacientam viņš nevar sagaidīt to savu vizīti vai to ziņu, kad būs, viņš, protams, var interesēties pie konkrētās ārstniecības iestādes. Apmeklētājiem ir jāņem vērā, ka slimnīcas ievēro arī visas veselības ministrijas noteiktās prasības. Līdz ar to tiek regulēta arī pacienta plūsma. Konsultāciju kabineti ir jādezinficē pēc katra pacienta, līdz ar to ir palielināts arī vizītes ilgums līdz šinai, jo 20 minūšu vietā ir 30 minūtes, lai varētu pieņemt droši nākamo pacientu. Līdz ar to, mēs skatāmies situāciju ar konsultācijām, tad šobrīd ir mazliet samazināts konsultāciju skaits dienā, tieši ievērojot šos ierobežojumus, un to, lai būtu droši pieņemt pacientu. Tāpat tiek skaitīts un ievērots, lai nav šie 2 metri un citi drošības pasākumi. Pacientiem, kas stājas stacionārā uz invazīvu manipulāciju vai operāciju, ir nepieciešams līdz ņemt COVID-negatīvu testu, kas ir veikts pēdējo 48 stundu laikā. Savukārt pavadošajām personām ir vēlama sejas aizsargmaska. Atgādinām, ka ārkārtas situācija turpinās līdz 9. jūnijam, tādēļ arī ārstniecības iestādes visus apmeklētājus lūdz izturēties ar izpratni. Varbūt tāda situācija, ka mēs tomēr tuviniekam lūdzam uzgaidīt ārpusītē un pacients iekšā nāk un saņem viens pats pakalpojumu. Protams, ja pacientam ir vajadzīga palīdzība un viņš ir sava vecuma un savas veselības dēļ vai nevar paiet vai ir invalīds, tad, protams, pavadošā persona iet līdzi. Bet tas tiešām ir saistīts ar šiem drošības pasākumu ievērošanu un plūsmu, lai šeit nebūtu daudz cilvēku. Šobrīd jauna pakalpojuma pieraksts uz veselības aprūpes pakalpojumiem tiek nodrošināts tāpat kā pirms ārkārtas situācijas pasludināšanas. Protams, ka mēs rekomendējam to darīt telefoniski vai elektroniski, atkarībā no ārstniecības iestādes iespējām. Ja rinda pirms ārkārtas situācijas stāvokļa pasludināšanas ir bijusi salīdzinoši neliela, piemēram, tādiem pakalpojumiem kā rentgenogrāfija, mamogrāfija vai no pediatra konsultācijas saņemšana vai ķirurga konsultācijas saņemšana, šie pakalpojumi arī tagad būs salīdzinoši pieejami un, tā teikt, nebūs apgrūtināta to pakalpojumu saņemšana. Jāatzīmē, ka šobrīd ir pieejams arī ārstu attālinātās konsultācijas, kas sniedz pozitīvu efektu, jo ievērojami atvieglo rindu organizāciju ārstniecības iestādēs. Atālinātās konsultācijas pienākas pacientiem, kuriem ir hroniskas saslimšanas un kas pie šā speciālista novērojas bieži. Tātad dinamiskās novērošanas pacienti, tās ir atkārtotās vizītes un arī ārstniecības iestādes praktizē tādu organizāciju ar tiem pacientiem, kuriem šie te nosūtījumi ir aizpildīti neskaidri. Ārstniecības iestāde viņiem pazvana, lai noskaidrotu šo te nosūtīšanas iemeslu un šī zvana laikā jau var sniegt šo te telefonisko konsultāciju vai arī tad nozīmēt šo te klātienes konsultāciju tādā veidā šo te rindu garumu mazliet atsijājot. Interneta vietnē Rindas pie ārsta šodien ik viens var iegūt plašāku informāciju, kur var iegūt pakalpojumu pēc iespējas tuvāk savai dzīvesvietai, kā arī informāciju, vai šis pakalpojums ir pieejams. Pacients, kad zvana vai arī pierakstās elektroniskā ārstniecības iestādē uz konkrēto pakalpojumu, viņam tiek sniegta informācija par noteikto datumu vai laiku.
Vai arī ir otra opcija. Ārstniecības iestāde var šo pacientu pierakstīt gaidīšanas sarakstā un atzvanīt viņam tad, kad vismaz mēnesi iepriekš ir zināms šis te noteiktais vizītes vai operācijas datums un laiks.